Re! Viss ēters ir te! Katru nedēļu vismaz viena Latvijas filmas pirmizrāde. Tāds izskatās rudens ziemas sezonas kalendārs kinoteātros. Bagātīgā pašmāja filmu raža daļēji skaidrojama ar pandēmijas ietekmi, jo iepriekš nebija iespējams tās izrādīt kinozālēs. Šīs pirmizrāžu birums pat pārspēja 100-gadas programmu. Filmu ir daudz, un tās ir ļoti dažādas un daudzveidīgas. Un tas pat ir interesantākais, ka te nedominē viena tēma, ka tās nav visas filmas par vēsturi vai visas filmas nav tik drāmas. Šeit ir gan komēdijas, gan mēģinājumi spēlēties ar mistikas elementiem, trillera žandru. Un, protams, ir arī vēsturiskās filmas. Filmu sarakstā lasāmi gan neparastu filmu, gan arī žānru nosaukumi. Viens no tādiem ir Uģa Oltes kinodarbs Upurga, kas satikšanos ar skatītāju piedzīvos oktobrī un kas nodēvēts par mistisku trilleri dabā. Filma ir mēģinājums vienu ļoti neirotisku mūsdienu čāli, kurš strādā par piedzīvojumu gidi, iemest tādos ļoti pirmatnējos dabas apstākļos, kur viņš nejūtas ne varens, ne spēcīgs, ne civilizēts, bet lēnām par kaut ko pāraug. Filmu maratonā trīs atšķirīgos kinostāstos – Ināras Kolmanes filmā Mātes piens, Viestura Kairiša janvārī un Elzas Gaujas melnajā komēdijā Māma vēl smaida – uz ekrāniem redzēsim aktrisi Baibu Broku. Aktrise, režisors Elzas Gaujas filmā strādāja arī pie scenārija. Tas ir tas, kas mani šajā filmā visvairāk arī aizrāva, ka mēs bijām radoši līdzdalībnieki tai filmai un ka mēs katra varējām savas idejas pievienot un pārbaudīt pie citām un attiecīgi izstrīdēties un attiecīgi saprast vai tikt noraidītām vai tikt pieņemtām un tas viss arī filmā tika uzreiz pārbaudīts. Pandēmijas laiks par visintensīvāko darba posmu karjerā izvērtās kinooperatoram Aleksandram Grebņevam, kurš no 20 maratonā gaidāmajām filmējis 3 pilnmetrāžas spēlfilmas un vienu dokumentālo filmu. Decembrī es sēdēju virtuvē un domāju, kādā veidā tas tiks paveikts, jo tas jau ir būtībā 30 filmēšanas dienas plus uzreiz vēl 30 filmēšanas dienas. Tas ir tā kā, divi mēneši nepārtraukt filmēšanas procesu. Latvijas filmu maratons sāksies ar režisora Aika Karapetjāna filmas Sema ceļojuma pirmizrādi 8. septembrī. Zana Brikmane, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.